Marka evaņģēlijas 4. Nodaļa. Un viņš atkal sāka mācīt pie jūras. Liels ļaužu pūlis pie viņa sapulcējās, tā, ka viņš iekāpa laivā un apsēdās. Un viņš bija jūrā, bet visi ļaudis jūras krastā. Viņš tos daudz mācīja līdzībās un savā mācībā tiem sacīja. Klausieties, redzi, sējējis izgāja sēt. Sējot, cita sēkla krita ceļmalā, un putni nāca to un apēda. Cita krita akmenājā, kur tai nebija daudz zemes. Tā tūlīt uzdīga, tādēļ, ka tā nebija dziļa zemē. Bet, kad saule uzlēca un to dedzināja, tā nokalta, tādēļ, ka tai nebija sakņu. Cita sēkla krita starp ērkšķiem, un ērkšķi izauga un to nomāca, un tā nenesa augļus. Bet cita sēkla krita labā zemē un nesa augļus. Tā uzdīga un izauga, un cita nesa 30 kārtīgi, cita 60 kārtīgi un cita 100 kārtīgi. Un viņš sacīja. Kam ausis dzirdēt, tas lai dzird. Kad viņš palika viens, tad tie, kas līdz ar tiem 12 bija pie viņa, izvaicāja viņu par līdzībām. Un viņš tiem sacīja. Jums ir dots zināt Dieva valstības noslēpumu, bet tiem, kas ārpusē, viss ir līdzībās, lai tie skatīdamies skatās, bet neredz, un klausīdamies klausās, bet nesaprot, lai tie neatgriežas un tiem netiek piedots. Un viņš tiem sacīja. Jūs šo līdzību nesaprotat? Kā tad jūs sapratīsiet visas citas līdzības? Sējējs sēja vārdu. Vieni ir tie, kas ceļmalā, kuros vārdu iesēja, un tikko viņi to dzird, nāk sātans un paņem prom viņos iesēto vārdu. Un citi kā sēkla, kas krīt akmenājā, tikko vārdu dzirdējuši, viņi ar prieku to uzņem, bet viņiem nav sakņu, un tie nav pastāvīgi. Kad nāk spaidi un vajāšanas vārda dēļ, viņi tūlīt apgrēkojas. Un tie, kas starp ērkšķiem sēti, vārdu dzird, bet laicīgās rūpes un bagātības viltus un visas citas kārības uznāk un noslāpē vārdu, un tas kļūst neauglīgs. Un ir tādi, kas sēti labā zemē, kas vārdu dzird un uzņem un nes augļus. Cits 30 kārtīgus, cits 60 kārtīgus un cits 100 kārtīgus. Un viņš tiem sacīja. Vai tad gaismekli ienes, lai to liktu zem pūra vai zem gultas? Vai ne tādēļ, lai to liktu lukturī? Jo nav nekā apslēpta, kas nenāktu gaismā, un nekas nenotiek slepeni, kas netaptu zināms. Kam ausis dzirdēt, tas lai dzird. Un viņš tiem sacīja. Ievērojiet, ko dzirdat. Ar kādu mēru jūs mērāt, ar tādu jums nomērīs un vēl pieliks klāt. Jo kam ir, tam tiks dots, bet kam nav, tam atņems arī to, kas tam ir. Un viņš sacīja. Ar Dieva valstību ir tāpat kā, kad cilvēks iemet sēklu zemē un guļas un ceļas nakti un dienu, bet sēkla uzdīkst un izaug tā, ka viņš pats to nemana. Zeme pati nes augļus, vispirms asnu, tad vārpu un tad graudu pilnu vārpu. Un kad augļi ienākušies, viņš tūdaļ laiž sirpi darbā, jo pļaujas laiks ir klāt. Un viņš runāja tālāk. Ar ko lai salīdzinām Dieva valstību? Jebkādā līdzībā, lai to attēlojam? Tā līdzinās sinepju graudiņam, kas iesēts zemē, tā ir vismazākā no visām sēklām virs zemes, bet iesēta augtin aug un kļūst lielāka par visiem dārza augiem. Un tai izaug lieli zari, kuru paēnā var ligzdot debesu putni. Un daudz tādu līdzību viņš tiem sacīja tā, ka tie varēja klausīties. Viņš nerunāja ar tiem citādi, kā vien līdzībās, bet saviem mācekļiem viņš visu atsevišķi izskaidroja. Tajā dienā, vakaram nākot, viņš tiem sacīja. Celsimies pāri uz otru krastu. Ļaužu pūli atlaiduši, tie devās ar laivu, kurā viņš bija, un vēl citas laivas viņam sekoja. Tad sacēlās liela vētra, un viļņi gāzās pāri laivai,
tā, ka laiva pildījās ar ūdeni. Viņš pats gulēja laivas galā uz spilvena, un tie viņu modināja un sacīja. Skolotāji, vai tev nerūp, ka ejam bojā? Viņš piecēlies, apsauca vēju un pavēlēja jūrai. Klusu, rimsties. Un vējš norima, un iestājās liels klusums, un viņš tiem sacīja. Kādēļ esat tik bailīgi? Vai jums vairs nav ticības? Viņus pārņēma lielas bailes, un viņi cits citam sacīja. Kas viņš tāds ir, ka pat vējš un jūra viņam paklausa?